Re, viss ēters ir te! Tā no šodienas līdz pat svētdienai norisināsies Valmieras vasaras teātra festivāls. Tajā redzēsim gan izrādes no festivāla iepriekšējiem gadiem, kas jau guvuši skatītāju un profesionāļu atzinību, gan arī vairākus jaundarbus. Un par visu plašāk šorīt jautāsim festivāla direktoram Reinim Suhanovam un režisoram Valteram Sīlim. Labrīt! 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 Kuro gadu festivāls jau notiek? Septīto. Septīto gadu. Brīnišķīgi. Un kā festivāls mainījies šogad laikā? Festivāls mainījies uz augšu, protams. Uz augšu. Tā ir lieliskas ziņas no jums arī. Tādā ziņā, ka tiešām tā svarīgā lieta ir tā, ka mēs esam centušies un noturējušies pandēmijas divus gadus. Neesam nevienu festivālu atcēluši, pateicoties, kā teikt, Valmieras brīnišķīgai sabiedrībai un pilsētai. Un no pandēmijas izejot ļoti gribējās šogad sarīkot lielākus tos teātras svētkus, tā lai tiešām šogad esam, kā jau minējāt, ir 6 jaundarbi, ir 3 izrādes tādas, kas ir skatītāju iemīlētas, iecienītas, kas arī dzīvo savu plašāku dzīvi arī pēc festivāla. Un tiešām, lai šīs arī pagarinot datumus, lai šīs 4 dienas būtu iemesls būt Valmierā un svinēt. Kas varbūt ir tās tēmas, par kurām šogad gribat runāt, tā ļoti, ļoti izteikti un būt skaļāk un plašāk? Jā, pamatā tā ideja vispār ir piedzimusi no vārda brīvdomība šī gada festivālam un arī pieredzējušās izrādes arī Valtera Uzvaras Mirklis tur teorētiski tā pievēlkās. Un, protams, tā tēma vienmēr ir tikai kā impulss un māksliniekiem Valmieras vasaras teātra festivālā ir tā iespēja izpausties brīvi. Bet tajā pašā laikā pirms šī tēma sākās pirms Krievijas uzsāktā kara, un tad bija sajūta cita, bija pandēmijas laiks un bija mūsu demokrātiskā sabiedrība, un bija tas jautājums, cik tālu mūsu brīvdomība un būšana brīvam savā radošumā sāk ietekmēt, kurā brīdī arī citus cilvēkus. Un ir kaut kāds brīdis, ka tas ir ļoti labi būt savās domās brīvam, tas nozīmē arī neatkarīgam. Uh-huh. Un tad ir viens tas brīdis, ka tev jābūt atkarīgam. Un tad, kā piemērs, teiksim, Valmieras drāmas teātra izrāde, kur teātra režisors Toms Reinis ar Valmieras drāmas aktieriem iesūda izrāde Rinda, Rasas Bukavičūtas pēc jaundarbs, kur tiek apspēlēta Rinda no 30-40 gadu vecāka laika. Līdz tai tomēr izrādās realitāte arī šodien. Jā, tā tad pie pasēm un pie Lidla. Jā, Valterā, jūsu režisētā izrāde Uzvara ir mirklis, radīta 2020. Gadā, arī saņemta Spēlmenakts balkā gada režisors. Nu, dzīvojam tādā dinamiskā laikā, runāja arī par brīvību, par radošumu. Kā šī izrāde šobrīd ir mainās? Vai jūs kā režisors kaut ko liekat klāt, ņemat nost arī? Jā, tas man vienmēr ir jautājums, ko darīt ar darbu, kad viņš ir ilgāku laiku, kad viņš ir tapis noteiktā kontekstā. Un savā ziņā gribās jau saglabāt to sajūtu, ar ko tas ir tapis. Un negribās to, ja tas sanāca, negribās tajā pārliek iejaukties. Un tomēr, jā, mēs paši skatāmies uz to darbu citā kontekstā. Tajā pašā laikā, jā, tas tik un tā ir darbs par to, ka par vienu no mūsu tādiem kopības mirkļiem, par to Latvijas futbola izlases uzvaru un tikšanu Eiropas čempionātā 2004. Gadā. Un šādi te mirkļi jau ir kaut kas vienojošs, un to aizmirst negribas, vai arī gribas atgādināt, gribas ļoti atgādināt un tad iet tajā informācijā, kas ne visiem varbūt ir zinām. Jā. Šīs izrādes faktiski noteikti ne uz klasiskām skatuvēm. Kā tas maina to spēles laukumu gan aktieriem, režisoriem visiem? Man liekas, jā, man tā bija Reinis man uzaicināja uz 20. Gadu veidot izrādi un pirmā sajūta bija, jā, tās pirmās idejas patiesībā bija tādas pašas kā jebkurā teātri piedāvāt, bet es aizbraucu 19. Gadā un tu redzi, ka jā, tas ir vasaras teātris. Un tur ļoti svarīgi ir, kur tas notiks, kā tas notiks. Un arī šī ideja patiesībā radās vakarā pēc festivāla apmeklējuma pie Vidzemes olimpiskā centra futbola laukuma. Un tu redzi, jā, šī varētu būt mans skatuvs. Skatuvs gan ir drusku cita, tā ir vidusskolas futbola laukums, bet tik un tā, tu ieraugi, šeit katra skatuve ir telpa, kur ir atrasta, un tad tu viņu mēģini padarīt par savu piemērot izrādē, nevis visu radīt no jaunajām. Kā cilvēku uztver šīs īpašās skatuves?
Nu, ar gadiem mums jau mēs jau kā teikt, nedaram to tukšā vietā. Ja, un teātra festivāls Homo Novus tomēr ir radinājis un arī nu, tomēr ir tie citi notikumi. Bet skaidrs, ka pie mums tas ir tādā intensīvā šajā 4 dienu kursā. Un skatītājiem ārkārtīgi patīk tas, ka viņi var piedzīvot un nokļūt it kā vecā kultūras namā izrādu tuviem tāliem šajā gadā. Vai tūlītās mums tiks atklāt jaunu kultūras vietu Kurtuvi, kur Katrīna Neburga ar Klauna, Mel, Kristīna Brīniņa un Anna Ķirsi izveidoju šo operu vēsā. Vai, nu, kā Valters pieminēja to kopā būšanu, ja, un futbola spēle, kas mūs vieno. Un tad pavisam cita saspēle ir citu dziesmu svētkos. Dziesmās, kas ir 2000. Un 90. Gados bijušas kā alternatīvā mūzika, tādas grupas kā Inokentijas, Mārplis, Baloša, Pilna pagalma, kas daļai sabiedrības ir tik pats sirdī svarīgas, kā arī mūsu lielās himnas. Un, nu, būtībā es strādāju rokoperē, ja? Un kas interesanti, ka tieši pēc festivāla tur filmēs izrādi filmu Zeme, kas dzied. Un daļēji jau scenogrāfija ir uzbūvēta, un tur ir tāda saspēle starp citu dziesmu, tātad panku dziesmu svētkiem gandrīz, jā, un to, un tā arī ir šī vienojušā sajūta. Un es domāju, ka tas arī tas, tā vienošanās tajā vasarā nu, patīk cilvēkiem, un, nu, un tas ir jākultivē, un to mēs darām. Cenšamies, lai cilvēkiem arī vasarā būtu iespēja atbraukt, baudīt teātri un par to runāties. Un tas viens no tādiem labajiem jaunumiem arī, ka mēs bijušā Leģendārā multikluba telpās esam uzbūvējuši festivālu klubu Bohēm, kur Mārtiņš Mielavs vienkārši pārvalda, radot to sajūtu un vidi, kur satikties gan māksliniekiem, gan skatītājiem pēc izrādēm un turpināt būtībā festivālu. Vakaru intervijā ar Rīgas mērs uzzināja, ka Rīgas pilsētas svētkos būs Šķībie dziesmu svētki, Valmieras vasaras teātra festivālā ir citu dziesmu svētku. Nu, man kā kormūzikas pārstāvjums esmu ļoti intriģēts abos šajos veidos laikam. Nu, ko, lai tiešām veiksmīgs festivāls, ar citu arī Valmieras teātris atklājas savu 100. Sezonu tieši vakar, un teātra tad dažādu force majeure, jeb ārkārtas apstākļu dēļ varētu devēt par spītības sezonu, tā norāda Valmieras teātri. Lai tiešām izdevies vasaras festivāls, lai arī Valmieras teātrim veiksmīgi jaunā sezona. Paldies arī par sarunu. Paldies. Vasaras Valmieras vasaras teātra festivāla direktors Reins Uhānavs un arī režisors Valters Sīls šorīt pie mums.